Alkohola tirdzniecība internetā Latvijā tika ieviesta COVID-19 pandēmijas laikā. Un kā šodien Saeimas komisijā norādīja Veselības ministrijas parlamentārais sekretārs, tas ietekmējis kā patēriņa pieaugumu, tā cilvēku paradumu maiņu. Tas ir ļoti ērts veids patērētājiem, kā iegādāties alkoholu. Šobrīd ir tā, ka var nekāpjot nost no divāna, pasūtīt un saņemt alkoholu ļoti ātrā laika termiņā. Tieši tāpēc ministrija un ārsti speciālisti šodien deputātus aicināja aizliegt distances tirdzniecību pavisam fiziskām personām. Tas neskar kaut kādus mums nezināmus cilvēkus un varbūt neatkarīgus. Jā, mēs redzam tos pacientus, kas strādā attālināti. Pie tam diezgan daudz arī sabiedrībā zināmus cilvēkus, kas nav spējīgi aiziet uz veikalu. Es neesmu dzirdējis piemērus vai statistikas datus, kas pierādītu, ka interneta tirdzniecība ir veicinājusi alkohola patēriņu kopumā. Aizliegums nerisina jaunieks no tā, tas nerisinās viņa attieksmi par to. Kurš paceļ rokas, kurš jaunībā nav izdzērs to glāzi vīnu? Galu galā arī deputātiem nebija vienprātības un iecere aizliegt alkoholu tirgošanu internetā neguva vairākumu atbalstu. Deputāti gan bija apņēmības pilni ierobežot impulsīvu alkoholu pirkšanu internetā, un nozarei kopā ar ministrijām tika dots 15 minūšu ilgs laiks, lai vienotos, kā to darīt. Kompromiss, ka no pasūtīšanas līdz piegādes brīdim būtu jāpaiet vismaz 6 stundām. Tā izslēdzot ātrās piegādes. Tas ir kompromiss pār kompromiss, jo faktiski kompromiss jau bija starp kompromiss bija panākts mēnešu diskusijās ekonomikas ministrijas paspārnē. Tad šeit 15 minūtēs šis jau bija kompromiss par kompromisiem, un es lūdzu viņu atbalstīt. Tas ir par 6 stundām. Tas ir par 6 stundām. Rezītās par 7. Nākamnedēļ komisija turpinās darbu, apspriežot ieceri liekt iegādāties un tirgot alkoholu degvielas uzpildes stacijās un to teritorijās. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.